Re, viss ēters ir te! Bet nu, mums ir jāatgriežas pie svētdien Los Angelesā pasniegtajām Grammy balvām pēc Latvijas laika ceremonijā. Jāteic, notika tikai vakar. Nu, tāda ir tā zīmīgā laika zonu starpība. Kā jau esam ziņojuši, tajā ir apbalvots arī ASV dzīvojošās latviešu komponistes Lolitas Ritmanes projekts, līdzproducētais projekts Women Warriors, The Voices of Change, jau latviski sakot, varones pārmaiņu balses. Nu, un šorīt būs kas vairāk par ziņu. Prieks par paveikto, emocijas saņemot balvu, kā arī mūsu sveicieni projektā iesaistītajai komponistei. Tā kā šobrīd mēs esam sazinājušies ar Lolitu Ritmani, Amerikas Savienotajās valstīs. Labrīt! Sveicināt, labrīt! Labrīt visiem Latvijā, visiem Rīgā, sevišķi visiem mūziķiem un Latvijas Radio 1 komandai un Vārim Kurmiņam un Tiāra Korim un Airai Birziņai un visiem, kur piedalījās šajā projektā. Nu redz, jūs jau daudz iesaistītos nosaucāt, protams, ka tur varētu vēl atsevišķiem vārdiem iet cauri un tā tālāk. Noteikti prieks visiem liels, bet par sevi, runājot par savām sajūtām, par emocijām. Kā jūs tās atceraties uzzinot un arī saņemot šo balvu mūzikā? Nu uzzinot, bija ļoti gara diena un faktiski tā ceremonija bija Las Vegasā šogad, jo Grammys bija paredzēts, ka tas notiks februārī, bet tad tik pārcelts un laikam nevarēja tajā ordinālā zālē dabūt elpas, tā kā viņi izdomāja visu to rīkot Las Vegas, tā kā mēs ar Marku aizbraucām uz Las Vegas un jau sestdienā bija visādas, nu kā var teikt, ballītes, pirms svinības vai kā, un tad svētdien bija ļoti gara ceremonija pa dienu. Tur bija viss tas red carpet. Es nezinu, vai latviski saka sarkanais tepiķis, tā nesaka. Sarkanais paklājs, jā. Sarkanais paklājs. Un es varu teikt godīgi, ka pēc diviem gadiem, kur es principā ar basām kājām vai ar sportkurpēm, pandēmija, viss, man tad tāds smuks kurps. Es domāju, ka es ģībšu nost visu ar visām savām glaunām drēbēm un visu. Bet es kaut kā visu. Un Marks arī bija smuks sapucējies un jaunu uzvalk nopirts. Un tas bija, es jūtos tā kā man bija varbūt, kad 16 gadu un es esmu kaut kādā sapnī. Ko es šeit darbē? Es saprotu, ko tie pārieti dar, bet ko es šeit dar? Es biju sētlēmē. Jā, tas ir tiešām brīnišķīgi. Starp citu, kā bija? Bija tā sajūta, ka Grammy turēsiet rokās vakar, tās garās dienas beigās? Jūs ziniet, es tā cerēju, jo Amy Anderson bija tik ļoti, ļoti piestrādājusi, un mēs paši bijām tik, jau vairāk kā trīs gadus jau kopš tā, kopš koncertu, un faktiski pirms diviem gadiem mēs tad ierakstījām tieši pirms visu aizvērt ciet ar pandēmiju. Tā kā mēs ilgi strādājām un bija tāds sajūt, nu varbūt būs. Un kad viņas nosauca mūsu vārdus, vienkārši bija tāds svētlaime vienkārši. Un tad pēc tam, kas viss notika, tas bija pilnīgi no kaut kādas films, vai ne, kur tad, vai ne, Mums pašiem savu īsie Grammy katram būs pa pastu atsūtīs. Arī Vārim Kurmiņam pienāks par pastu, es to noskaidroju. Bet mums iedeva tāds pagaidu Grammys turēt visām fotogrāfijām, un tur tādi cilvēki ar tādiem baltiem cimdiem viņus to iedod mums, lai mēs turam, un tad mums jāsmaid un jāņem visādas bildes un piedāvā visādas kokteļus. Un es nezinu, Es tikai ceru, ka jūs visi dzīvojat līdz, jo es vispār šitāds mākslas balvas, kas ir labākais vai kā, tas ir viss, tur nav nekas, kas ir labākais, tas vienkārši šitas bija tiešām atkal vēl viens tāds burvīgs mīlestības darbs, un es esmu tik priecīga, kad, pēc viss tā, kad es biju tajā Oskar īsā sarakstā, un tad nebija tā balva, ka tad šoreiz tad Grammy vismaz ir Latvijā. Es par to arī gribēju pajautāt. Mēs ar jums tad, kad runājām pēc nominācijas Oskaram, un kad tiešām tajā īsajā sarakstā jūs arī bijāt, jūs toreiz minējāt, cik ļoti būtiski ir tas, ka jūs kā sieviete esat nominēta. Šis projekts, kas ir dabūjis Grammy, tā nosaukums ļoti zīmīgs, Women Warriors, sievietes varonas, varētu to arī tā notūkot, sievietes cīnītājas. Cik nozīmīgi tas šobrīd tiešām arī ir jums, jūs kolēģiem, sievietē, ka jūs dabūnat Grammy? Es
Es domāju, ka tāpēc, ka faktiski šī balva man un Markam un Ēmijai ir producenta balva, jo tas ir par visu to albumu. Tā kā mēs kā producenti, lai saprotams, tur arī man mūzika ir, bet tieši tajā tādā atbildības lomā, vai ne, visu to salikt kopā un visu to norganizēt. Un producentiem ir tāda, vai ne, liela atbildības sajūta un bieži vien producenta lomas sievietiem ar vien vairāk sāk dot. Tā kā mums neviens neprasīja, vai mums dos to lomu kā producentēm, man un Ēmijai. Ēmija vienkārši izdomāja, mēs tā darīsim. Un Marks jau sen ļoti atbalst visu to, ko es daru. Un viņš ir vienkārši ģēnijs savā laukā ar skaņu režiju un visu. Un tā kā es domāju, ka šajā gadījumā esmu priecīgi, ka ir sevišķi varbūt kāds jaunāks meitenes, jaunāks producents, kurš grib kaut ko paveikt tieši mūzikas industrijā un vai ar filmu, kad vienkārši jādara. Ja kāda ideja, tad jāsāk darīt ir. Un gan jau eventuāli viss kāds klausīsies. Un vispār latviešu sievietes ir ļoti spēcīgas, tā kā es domāju, tur nav ko runāt. Noslēgumā tiešām jūs sakat, gan jau kāds klausīsies. Tieši arī gribēju vaicāt, kas tad jūs prāt klausīsies? Pie kā šis darbs nonāks? Kas ir tas mērķa cilvēks vidējais? Ja tā var teikt, kam šis darbs ir orientēts? Jo tas ir koncertu uzvedums, es saprotu, bet no albums arī kā skaņu celiņš ir tam 12 daļām noteikti ir novērtējams arī attālināt. Jā, tas Ar visu to, ka pandēmija bija, Ēmija pārveidoja visu to koncertu programmu, iztaisīja par dokumentālo filmu, kurā nav runāšana, bet bija tikai mūzika un visas tās bildes. Un tā filma uzvarēja visādos festivālos. Tā kā tagad, kad ir sākās atkal koncerts, viņi ļoti grib sarīkot tos koncerts, kur pa visu pasauli brauks un varēs šo uzvest. Un mēs jau runājam ar Edgaru Saksonu, varbūt, ka mēs varētu kaut kā koordinēt Latvijā, Lietuvā, Igaunijā kaut kādu. Baltijas koncertu turnīru ar šo programmu. Un tas arī tāds elpojošs, dzīvojošs uzvedums, tā kā tur noteikti būs vēl jaunas nodaļas. Es zinu, kad Ēmija plāno jaunu skaņdaru pasūtīt šitam koncertam par pandēmiju. Un arī skatoties uz to, kas notiek Ukrainā ar visām sievietēm, kuras nāk ar saviem bērniem, mani bēg, un viss tur noteikti arī varētu kaut ko par godināt tās sievietes arī, tā kā nav cauri, nav beidzies viss. Nu, ko mēs tiešām ceram, ka ideja par to, ka koncertūra varētu būt arī Baltijas valstīs noteikti īstenosies, un būs iespēja arī vismaz daļai cilvēki dzirdēt klātienē šo jūsu darbu. Vēlreiz sveicieni par Grammy. Mums ir ļoti, ļoti liels prieks. Mēs varam tik iedomāties, cik liels prieks ir jums. Un priecājamies redzot šo jūsu prieku arī šajā intervijā, kurā atradāt laiku. Paldies! Un visu tiešām vismīļāko visiem jums Latvijā, kuri atbalstījuši šo un lieliem darbu darītājiem.